Es meklēju sev melnu rozi. Tik neparasti dziļu melnu, kā Dieva noslēpums. Es meklēju to smalkā dzejā un meklēju to cildinātā prozā. Bet tur tās bija baltas, sarkanas un rozā. Es neatradu melno dārzos un nebija tā tirgus sīvai grozā. Es rozi meklēju pie tiem, kas skuma, un tad pie tiem, kas skumjas nepazina. Tie visi mani projām dzina. Kur? Kur ņemt man dziļi melnu rozi? Re, Dievs to savos